pie pēti, tad ir kaut kas no sevis jāziedot, mēs ejam pēti. Ir kaut kas vēlas? To jāziedot. Lai novēlēt. Jūs. Ir nebūs, pabeigt par vīrieti no novēlēt. Vai kādam interesē, lai oper vēl no citiem? Neviens negrib pamēģināt. Jā. Izvēlamies lotiņus. Pačam tam izvēlamies. Jā, bet tie kaut kas ceram kaut kas tādu. Tu biji telefons, jā? Gaur? Gaur! Mēs to kasti izmēģinājām, viņa gāžās tas viss padarīšana. Ja ņem to kasti, tad vajag noteikti ierakst to mietu apakšā zem kastes arī. Vai tiedēļ salikt? Jā. Vai apakšā nolikt tiedēļ? Visu laiku nesat? Nu, skaties, tas būs stunda. Nu, tikpa, līdz kamēr rituāls tur augšā beigsies. Ar karogam jābūt ir klāt. Trauciņā. Jā. Tamā trauciņā var tikai tu kāpēc viņi mēs. Par mazāru var īpaši tamā. Jā, par mazāru. Ko te nu viņas tur taisa? Ko te nu viņas tur nocēla? Kas būs? Tas būs neīt iekšē kūpā, jo viss sapīst. Un kāda te bija tur tā receptīte?
No slēpuma saimnieku. Piens, piens un sirds. Piens, bīt, piens un sirds. No slēpuma. Nekas. Paderamai nebūs. Blūsiņas, kā mēs sakām. Un kādas tās attiecības? Uz 5-6 litri piena kilograms biezpiena, 4-5 solas un salas gribsniņa gan arī kļemišķis. Un cik ilgi jāvāra? Kamēr sāk suloties, bet šodien mums negrib viņš iet vienā kamuļā. Uguns vai laiks, nav kas nav. Vajag, lai uguns ir stiprāka, jā? Vienmērīga, lai viņa. Vienmērīga. Te gan nav šis lietus, līdz napakšas cilvēks. Tur jau tā lieta. Uguns vai laiks. Mājās viņš slīdz ļoti smuki dalā. Wow, cik skaisti vaina dzīves. Jūs jau skaistāka. Ei, nu, ei, nu. Jūs jau skaistāka, kādi jūs Somiju skaistāk. Nu, tad uzfilmējiet mani. Citādi, es tik citus filmēju. Man jau redz arī gribas. Kas man jādara? Vienkārši paturiet un paskatieties, lai es esmu kadrā. Ļoti skaisti. Tad es vēl apskatu. Jā. Nu, paldies. Ļoti skaisti. Liels paldies jums. Pati šovāt, jā? Šit, nu, pasūtīju, jā. Nopirku vienā tirgu audumiņu. Un arī somiņu tādu pašu. Un viņa tā šo vēja teica, ka grib arī somiņu iesanāks. Un tad es tur kameru varu iebāst. Labdien! Nu, kā vienmēr! Stiprums. Un šeit ir mātere sirsniņai, zilmelnas lapas, rakno zemīte lapas. Un te ir sapnīcas, jau teicu, jā, iesējies, jā. Jā, baudat saulriežu vakar. Jā, jūtat vai ne? Ir, es skatos virsū, ir, tiešām ir. Nu re, laimīgi, jā. Nu, man liekas kuplāk. O, nu jau ir kuplāk, puštaināk, jā. Vai kā tīvis? Jā, var ietrenēt roku. Jā, tā, es no sevis arī pieliek. Vēl no sevis? Jā, no sevis ir jāpieliek. Jā, šitais. Ejajai, šitais. Jā, paldies. Sapņu pušķīti. Sapņu pušķīti. Jā, sapņu pušķīti. Paldies. Labi. Sapņiem vienmēr jābūt. Jā. Bez sapņiem. Jauns cilvēks. Vai ne? Jā. Sapņiem nevar sapņiem. Jā, tā arī. Jā, skaista slotiņa. Skaista slotiņa. Un šo tiešām vedat mājās jā, un izmantot. Viņai ir spēks. Jā. Viņai tiešām ir spēks. Šķērīte. Šķērīte. Jā, paldies. Jā, super. O, kāda manta būs. Nu, kāda tev arī. Tev palīdzēs sasiet. Es tev palīdzēšu, jā. Redz, kāda tev skaista pietslotiņa ir. Zaugrieža slotiņa. Ai, tu redzi, kāda te liepiņai ziediņa jau ir?
un es no sevis ielikšu kādu skaistu āboliņu galvu, ja? Jā. Lai tu audz liels, stiprs un gudrs. Jā. Un darbīgs strādu čakls. Galvenais čaklam jābūt. Jā. Un lai nekad netrūkst mīlestības. Jā. Tā kā nu tev jāsaka lielu paldies. Jā, lūdzu, savu slopīnu. Šo viņu? Pēc vasaras, vai ne? Jā, lūdzu! Tu saka atreju. Saki paldies. Tā, šeit atkal ir. Jā. Iesi pie brāļa. Tā ir māte. Sveitīgu mūžu jums. Paldies jums. Jā. Aulu sāpēm papārdēju, reku pašā vidū sarnoslīt. Pīlādzis, jā. Ja. Maģiska slotiņa. Ja. Droši lūdzu, pa saules apli ņemam augus un sienam spēka slotas. Hello! Čau! Jā. Lūdzu. Ai, tās nešot sagriežīt. Ja? Ei, Laimiņā, visas sunības klapas sārā. Viss saistās sārā. Labais iekšā mīlestība, lai piepildu. Nav dienvienā. Lai nu tie. Jā, jums būs augliņi. Jā, skupus vasaras. Šeit ir gan māra, gan sarmokslis, gan ozols, gan bērs, gan lupstājs. Lūdzu? Jā, kuram vēl vajag? Jā, un ne paīt, saules aplīte būs daudz, daudz, jā. Daudz augi vēl. You can make a holy grass. What do you call this? The thing that they're holding with in their hands. How do you say that in English? Bouquet. Bunch, yeah. Bouquet. And you can dry it and hold it all year, and it will give you strength. Okay. And the she will also tell me what I am or what my future is. No, but she... And what she's telling. But this is the holy night when everything is so powerful and there will be great flowers in these sort of... Coming year. If you take it with you, you can put it in your room, in your bedroom, and it will sort of provide the energy for a whole year. From Latvia. Yeah? Yes. These are the powerful herbs. The power herbs. Power herbs. Yeah, yeah, they are sort of picked today on the power day. Yes. And Thank you. And there is that other hill too, and they will massage you with the herbs there. There you go. And you can get water rituals there as well. Wow. Yeah. Thank you. And by the way, while you're at it, this is our flag. This is our flag. Ah. This is the flag of the next times. Okay. Of the new era, so drop that. Oh. This is the new times flag. Okay. We're bringing it against to the nuclear war. Yeah, it is, this is the flag for peace and prosperity and love times. Yes. That's nice. So it is. Nice. Thank you. I would like to have some... Free Latvia, I'll send you. It will all be available on links on YouTube. No, I want you to send it to me. Because yes, I can't I will, in this rain, I can't. You have my email. Do you? I don't know. I will send you. I will send you. I promise. Yeah. Čau, Rasmiņ. Paņem, patur. Zentu. Ah, jā, es sazvanīju.
Es sazvanīju Zenti, jā. Zenta, nē, viņa teica, ka viņa to pļavu nekad neatdos. Viņa nevienam neatdos to pļavu, tā kā viss kārtībā ir. Jā, viņa jau pateica, kur un kā, un viņa teica, ka vēl ir daudz, ka nav šausmīgi jāsatraucās vēl. Tur nav neviens tāds citīgi grābt neko. Es tagad esmu Turaidā, vasaras taustāju pasākumā ar karogu, un filmēju šobrīd visus. Un mēs esam visu pasaules vienošanos uztaisījuši šeit, es atbraukšu no visu pasaules divkuri. But that is red, right? But this is the new times, the next times, the free Latvia of love times. Oh, so you're, you see, it's ecological linen. I see. It's hand-woven. Oh, I see. Oh, yeah, that's what I was thinking. Yeah. It must be done with a lot of this thing. Yeah, it is woven by hand. Yeah. So this is the not the typical... No. This is, I ordered it something like... this is fourth year that I have it here on the hill. And Ramants will be walking with it. Oh, I see. It's always built by Ramants. This is linen color, natural linen. Very natural. So, but and this is white linen. Yes. It is. So it has got no relation with the actual flag. It has, because it has the same white. It has the same proportions. Two to one here. And the same length is the right proportion. Yeah, it's just that there is no blood in it. Yeah. It is sort of time of peace and love and understanding. Peace, love and understanding, and ecological. The Latvian red, what does that signify? It is a blood? There are various theories, but definitely it is blood, of course. Okay. And you can think this and that, but of course it is the Christian flag. That is quite well known. I see. Yeah, it is quite well known. It's not a pagan flag. Yeah, so that's why we have this. Although it is imposed on the nation. Right, it is, and it's a big propaganda thing. Yeah. That's why we wrote this one. Oh, very good. Well, now it's good to understand the background of it. Yeah. We did not know that. There are beautiful videos. The colors are faded. No. And there are beautiful videos with this flag from previous years when there was no rain. Okay. Now it will not be good. Next Olympic. I will have to. Next Olympic. You can represent this flag in the Olympics. When? In the Olympics. Oh, we have to sort of restructure the society power. And make an agreement that there will be no blood again. But that's why we have all these declarations, don't we? And I'm so happy that we have met, so we can sort of work through this institute that we have, that you have in India. Yeah, I hope you in 18. You will come to India. Oh God! By that time, they can blow up the whole universe. No. We have to meet further, much faster. I have conference in September and December, and you will be invited to talk on Skype, on those conferences. Where is that conference? It is in Jūrmala, here in Latvia. In Latvia. And then you can participate on Skype. Okay. And we can make declarations together. Okay. As I suggested. Oh, your world, exactly. Yeah? We have no time to wait until 1918. No. We will do it now. I mean, one thing that if there is a world athletic meet or any other, world event, you can represent this one through some of the... athletes or, of course. This is a great idea for the whole universe. Yeah. Not only Latvia or Europe. It will be universal. It will be universal. Love you guys. So thank you so much for explaining. Thank you. Bye. Bye-bye. Kāda skaista lāpa, pats taisījāt, ja? Nē, tā ir iegādāta Brildabas muzejā pagājušo gadu. Ak, tik ilgi taupīta. Jā, nevar jau katru dienu tādu svilināt. Nu, labi notaupīta. Lai labi deg šodien. Paldies. Izkaltāt, bet laikam būs pretēkās. Būs iemirkusi tagad.
Ir gan garajā pātrā rekursu. Have a good time. Bye bye. Labdien. Labdien. Nu, kā tu tur biji? Why are you here? Why am I here? Angliski? Jā, jūs kaut ko stāstījāt. Interesanti, es ne tikai pavēlu pienāc. I'm here because I help Māris teach jewelry making at 3x3 Madonna Viengā. I see. Tā mēs satikamies. Ok. He's singing right now. Viņš dzied. Kurā vietā viņš dzied? Viņš laikam uzgāja tur augšā pie tā, pie tās teltis. Ah. Ah, jā, iet tur dziedāties, jā. Labi. Ko vai tu vai? Tās saktiņas, nu, dikti skaistas. Saules ir apkārši. Šīs ir saules, šīs ir zemes iekrāšu, šīs ir. Mīļā sirdiņa, jūs varat man pateikt, kas man tajā kronī ir iepīts? Ko tu viens galvā, ka pat nezin, ko liek? Nu, vot es tieši tāpēc domāju, ka aizgāju viņu domāju, nu, ko es tur sakrāvus? Nu, šeit, Margrietis, tev ir aboliņš, tev ir ko tas nozīmē viss? Ko tās Margrietes? Saulīte, tu tāda pati jau Saulīte spīd, un tu vēl Margrietes galvā saliek. Nu, bilbulīt būs aptums mums pilnīgi. Jā, nu, kur tu sisitīs? Nu, ko tad vēl? Nu, a, ko tie, tie zvani? Šeit. Ko tie zvani? Zvani ir dziļie ziedi, viss ir tev pilnīgi tiešais sakars ar Dieviņu. Jā? Nu, kā, nu, tā kapsties, kā zvani stāv uz augšu. Nu, pakali, ir jau arī, visi zina, nu? Kā jāpieliek. Kāpēc tā pakavu lieku uz augšu? Zvaniņa tieši to pašu. Brāsta taču ir vispareizākā. Jā. Un so tas, ka viņš sirsniņu stiprina. No āboliņa ziedi atkal sirsniņai un sievišķībai, visi antociāni. Jā. Nav jādzer sarkanais vīns, taču no āboliņa ziedos protams, ir vairāk antociāni kā sarkanajā vīnā. Jā. No antociāni ir tie, kas stiprina faktuāris. Tas tik ir labi. Ir rudzītis, ar taču tev tur ir. Rudzīti daži, jā. Ir. Un kas tie tādi? Nu kā, kur tu spēku ņemsi? Spēka rudži, ja? Nu, rupmais taču ēdam priekš tā, lai būtu spēks. Baltmais tur kaut kādu mīkstie varēs. Nu jā, tā kā pareiz vien bija pareizās puķītes paņēm, ja? Zemgals svārta mugurā, tur taču pilnīgi nevar citādāk būt. Nu jā. Nu, paldies, mīļā sirds. Pasakiet savu vārdiņu. Zeltīta viena no vaidaus. Pateicos kārtējo vasaru. Nu, pietiks iedzersi kaut vai knikt raudenīti. Vai rekomāciju, vai brūk. Nu, var dzert vienu, var likt, piņemsim brūk, lai viņu matus klātī, lai labāk tīrā sārā, tas, kas iedzirks atrādīt. Tā uzmanīgi. Sakiet, šitie brīnumieši kā? Tā ir gandrene. Un viņa arī tējaida? Jo, protams. Un kā? Sirsniņai ritmizējošais, jā, sirsniņa ritmizējošais. Ziediņas, jā. Laks, tu kāpēc tikai ziediņas. Tālāk mums ir. Sveķene. Tā. Arī sirsniņai būs tā, kas stiprinās kapilāru sasinsot.
Labkartis pie visām saaugstēšanās slimībām labāk izšķurās, ja tārā līdz ar to atpalsies, un nebūs vieglākas piediens kritīsies. Un tie zvārdi tieši tas pats pulksnē nāk. Pulksnīt pie visām saaugstēšanās slimībām, lai augām tie stiktu vaļā. Ja viss slimības ir vai nu jāizšķurā, vai jāizkļūtī, vai jāizvēm, vai jāizsvīst, un ir ļoti daudz stēs, kas palīdz vienkārši izšķurākās slimības. Un, ar tu, un kā ar tām eglītēm ir? Es tā domāju, viņas pa daudz taču nevar lietot, vai ne? Kur tu redzēji glītus? Vai priedīt kā mums ir, ja? Pēc šitien zīt. Pie tava vainadziņa tieši piederēs šitais stāsts. Jā. Šajā te variantā es rādu. Tu zini, kas šitie sarkanie ir? Pumpuriņi. Tie ir priedes sievišķie ziedi. Ah. Mums sievietēm arī katru mēnesi tikai vienu olšūnu ir tā, kur tā kā būtu gatava ņemt pretīm. A, šitie ir vīrišķie ziedi priedei. Ei, zini, nu. Ka viņi dzied, ka visas mašīnas ir dzeltenas, visas mājas ir noputējušas. Ir arī, ka nāk pie mums to vienīgo olšu, un tur vismaz miljonus spermatozoīdi iet pa gaisu. Bet un tas viss ir vienā kokā? Un tad viņš, nu, protams, jā. Viss vienā ir kokā ir gan vīrišķie, gan sievišķie? Jā, jā, šie ir vīrišķie ziedi, šie ir sievišķie ziedi. Tad šitais te noputinās, tad viņi saputeksnē un izaug čiekuriņi no tiem sievišķajiem ziediem. Šie ir pagājušajā gadā aputeksnē tie. Un tie cilvēki, kur grib vārīt to čiekuru sīrupu, tad ir jāņem šitādi tē zaļi tie čiekuri, nevis tie jau pārpūksnē tie. Čiekuru sīrupu var vārīt? Var gan. Un pēc tam dzert vai klepumu, vai kaklas sāpēm, vai aizpuņģim. Aha. Bet nu pa daudz nedrīkst, vai ne? Viņš jau tomēr štengars un stiprs, vai ne? Nu, kurš ēd zāles daudz? Nu, jā. Tikai nepārdozēt neko. Nu, tak slims var palikt, ja zāles ēd pa daudz. Arī pienu nevar pārdozēt. Ar tas sīrupu viņš gatavo, tad viņš ir tā kā cik tas ir čiekuri vajadzīgi, vai kā tā? Zāles ar čiekurs, ideāli būtu jūs uzvārdu, kilogramu čiekuru, tad jūs uztaisīsiet cukuru sīrupu. Vienu kilogramu cukuru uzvārīsiet uz litrā ūdens, un tad mēs tos čiekurs iekšā uzkarsējat, atdzesējat, uzkarsējat, atdzesējat, uzkarsējat, atdzesējat tā vismaz 4-5 reizes. Un pēdās tad nokāšat un čiekurs izkaltēt, un tas jums būs pončas, un sīrupiņš būs tiešām ļoti labs pie klepus, pie visiem, viss, kas ir ar kaklus saistīts, un arī viss, kas ir saistīts ar aizpūdu un apmēr. Klepumiņš palīdz, jā, es tikai nezinu. Man ir cilvēki, kur vienkārši vienkārši. Kāds tev vainadziņš smuks? Pati taisīji? Mamma. Mamma, spēc forša mamma tevi, jā? Ja? Labdien! Tagad jūs mūsu deklarāciju no Latviešu biedrības dabūjāt par īpašumu atguvi? 29. maijā visiem vajadzēja būt. Nē, bet, Latviešu biedrības īpašumu atguvas deklarācija. Jūs, paskatieties, 29. maijā. Jūs viņu sūtījāt tam visiem? Tā? Visiem vajadzēja būt iekupētiem, paskastīties. Pārjautā šopat. Kas pa vīrieti? Kā jums ir novēcies? Vai ne? Mākat jau arī pušķot, vai ne? Tādu rotu jau vajag pušķot, pareizi ir. Nu jā, ka tu pini vienkārši. Var arī tā jānopuķīt.
ka grib nokucīvēt. Tā vien tu pamāk. Jā, jā. Bet mums taču mums ir pietiekās kucīt. Ļavās tur vēl var salasīt. Viši nopļāvuši. Nē, nē, nav nopļāvuši. Tur stūrītī var, tur ir daudz pļavā vēl margrietiņu arī. Kas ir kāli? Un atcina. Ja nu vajag kaut kā saprast. Atcerēties, kur ir Bet nu laiks, protams, nav īsti tāds brienamais pļāvu laiks. Bet tur gan paši maliņi es speciāli nenoplūcu, lai citiem palikt. Bet nu varbūt, ka kāds ir noplūcis, bet varbūt, ka nav. Vai, ko jūs skaisti. Mēs skaisti čau. Pasakaini vienkārši. Jūs šodien precēsieties? Jā, precējāmies. Kārtējo reizi tātad, ja? Nē, pirmo reizi. Jā, šodien taisni, ja? Jā. Vai apsveicam un dižu mūžu jums un daudz bērniņu un lai visi veseli un gudri un viedi. Lai to. Lai to. Tāpēc pīrāvi. Tā, mēs pēc alīgi.